Jaunajā Mišelin ceļvedī būs iekļauts 31 restorāns Latvijā. Īpašo zvaigzni ieguvis John Šefshall un šefpavārs Kristaps Sīlis. Mišelin atzinumu šis restorāns ieguva jau pērn, tāpēc ir šī plāksne. Tagad drīz pievienos vēl vienu tādu pašu līdzīgu, bet ar zvaigznīti. Un zvaigzne piešķirta nevis pašam restorānam, bet pieredzē, kur tajā var gūt. Jeb šefa hallē, kā to sauc restorānā. Tas ir vairāku stundu ēdienu baudījums ar pielāgotiem dzērieniem. Šī ir mūsu atvērtā virtuve. Šeit notiek visa gatavošana. Katrs ēdiens tiek pagatavots šeit, viesu acu priekšā. Ēdienus pasniedz pats šefpavārs. Restorāna apmeklējums ilgs 2 līdz 3 stundas. Šeit izvieto vien 4 galdiņus un apkalpo līdz 16 cilvēkiem. Tas iespējams bijis viens no faktoriem, kas kritiķiem iepaticies. Tas apbalvojums tas ir vienkārši pierādījums tam, ka mēs esam uz pareizā ceļa. Bet tas ir tikai sākums. Mišelin publicējis, ka viņu inspektors pārsteidzis sālītais zandarts un zemenes, kuras pagatavotas 3 dažādos veidos ar citronu vērbenes saldējumu. Šefpavārs neslēp, ka atzinums bija liels pārsteigums. Es zinu, ka man talents nav nekad bijis. Un nav stāvējis blakus, ka tas ir smags darbs. Un es ticu, ka smags darbs pārsteidz jebkuru talentu, kurš ir vienkārši talents un nav attīstīts. Mišelin ceļvedi papildina vēl 6 restorāni. Kopā tagad Latviju pārstāv 31 restorāns. Par Mišelin inspektoru ierašanos Latvijā maksā valsts. Tagad noslēgts līgums par teju 1,3 miljoniem eiro uz 3 gadiem. Ekonomikas ministrs saka, ka tas ir tā vērts. Tas ir ceļš, kādā veidā mēs stiprinam un veidojam Latvijas valsts tēlu. Jā, tas kaut ko maksā, bet viennozīmīgi tā investīcija atmaksājās. Un kopš pērni ceļvedī sāka iekļaut Latvijas restorānus, tostarp Max Checkout Kitchen, kurš pērni ieguva zvaigzni, gardēžu turismas pieaudzis. Un investīcija viegli atmaksājoties, saka investīciju un attīstības aģentūrā. Jāpiebilst, ka pusdienošana šādā restorānā nav lēta un var maksāt vairākus simtus. Ja mēs parēķinām, cik kaut vai šie paši Mišelin ceļvedī iekļautie restorāni samaksā Latvijai nodokļos, tad es varu teikt, ka pieņemsim šī gada naudas summu jau atmaksā vidēji viens restorāns. Savukārt Latvijas restorānu biedrībā pauž, ka uzņēmējiem un starptautisku konferenču rīkotājiem no visas pasaules vienmēr bijuši 2 jautājumi. Cik 5 zvaigžņu viesnīcas mums ir un cik Mišelin restorāni? Dāvids Frenenfalds, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.